Mūsu grēks, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē. Amen. Mūsu
Thank you.
Sīkums nav svētā apustaļa Jāņa pirmās vēstures. Mani mīļie, redziet, kādu mīlestību Tēvs mums ir dāvājis, ka mēs tiekam saukti par tiem bērniem, un tādi mēs esam. Pasaule mūs nepazīst, tādēļ, ka tā nepazīst viņu. Mani mīļi, tagad mēs esam Dieva bērni, un vēl nav atklāts, kas būsim. Mēs tomēr zinām, ka tad, kad viņš parādīsies, mēs būsim viņam līdzīgi, jo redzēsim viņu tādu, kāds viņš ir. Un katrs, kam ir šī cerība uz viņu, dara sevi svētu, kā viņš ir svēts, tie ir svētu rakstu vārdu. Sētīgi žēlsirdīgie, jo viņi tiks apžēloti. Sētīgi tie, kam skaidra sirds, jo viņi Dievu redzēs. Sētīgi miera nesēji, jo viņi sauks par Dieva bērniem. Sētīgi tie, kas tiek vajāti taisnības dēļ, jo viņiem pieder debesu valstība. Sētīgi jūs esat, ja manas dēļ jūs Dievā vajās, napalos runājot par jums visu ļaunu. Priecājieties un niksmojiet, jo auga jums debesīs ir liela. Tas ir Kunga vārds. Saskaņā ar evaņģēliju. Tātad šie svētie
viņiem ir viena bijusi savu pagātni. Un katram svētajam ir arī savu grēku bijuši. Viņi atzīst, ka viņi ir bijuši grēcīgi, tad vislielākie grēcinieki bijuši. Bet tomēr Dievs ir dāvājis savu valstību, žēlsirdību. Viņiem bagātīgi arī sniedzis iespējas arī baust labus darbus, pašaizliedzīgumu un nesardīgumu. Tātad šodien, zinot visu svēto dienu, mēs arī tādā veidā arī godinam un cienam Dievu, kurš caur šiem svētajiem ir pasaulē darbojies un rādījis savu visvarenību, valentību un labestību. Uzlūkojamies svētos, varbūt dažkārt kā savu veidu ideālu, taču paredzēts būt kādiem īpaši izredzētiem kristiešiem. Tas ir naudīgs priekšnesums, jo ik viens kristietis ir aicināts uz svētku. Mums nav nekādu objektīvu, tā kā atrunu vai aizskavētu iemeslu, lai netiektos uz svētku. Mēs ik viens uz to esam aicināti. Ir vērts ar pārdomāt un atcerēties. Svētie viņi bija ik vienas kārtas, gan jauni, gan veci. Dažādās profesijās, darbos un amatos, gan karavīri, gan garīdznieki, ģimenes cilvēki, gan turīgi, gan arī vergi un trūcīgi, ļoti atšķirīgi, gan vecumā, gan kalpošanas. Bet tomēr Dieva žēlstība viņiem ļāva kļūt svētiem. Tātad šie svētie, viņi dzīvoja nevis saskaņā laiku ar tendencēm, bet ticībā. Dievu priekšā arī atbildībā par savu dzīvi un izdarītajiem lēmumiem, neaizbildinoties ar apstākļiem, bet stājoties tie pretī. Mums ik vienam ir ļoti brīvā griba. Un no tās arī ir atkarīgs, kā mēs šo jauno dienu arī dzīvojam, vai mēs cenšamies nedaudz labāk kļūt. Patiesāk, līdzīgāk Krista un cēlējiem. Tātad mēs arī varam palūkoties savā dzīvē. Varbūt, ja esam sastapuši kādas cēlējums. Varbūt arī tādas, kas ikvienam cilvēkam nav zinām. Šodien visu svēto dienu mēs arī pieminam tādas, kas tikai Dieva un debes austībā ir zinām kā cēlējiem. Mēs varbūt savā dzīvē esam sastapuši kādas gājušas, tiešām Dievu brīvīgus un ticīgus cilvēkus, kas mūsu labā ir daudz laba darījuši. Bet Kungs arī mūs aicina būt tādiem, patiesi nesautīgiem. Un tā ir cīņā mums ir dot arī atbalsts un stiprinājums, ka mēs zinām, ticam un ceram, ka šie cilvēki, kas pirms mums jau dažādos laikmetos ir dzīvojuši, kas ir vajāšanās grūtībās, izaicinātos bijuši. Viņi jau no debes raustības lūkojas uz mūsu cīņām un arī aizlūdz pie žēlsirdīgā Dieva, lai mēs rastu spēku, tādu kaujas spēku un arī deksmi realizēt un ekonomiku. Tāpat arī šodien mēs varam savā veidā pat izvēlēties īpaši arī lūgt kādu sātu aizbildniecību. Atceros, kad studēju seminārā, kāds garīdznieks šajā dienā arī teica, lai mēs varbūt arī sastādām tādu pašu tuvāku sev uzrunājošu tādu svēto tādu pūci. Piemēram, četrus svētos dažādos laikos bijuši, kuri kā mūsos nestuvē, nesam cauri arī kādās smagākos brīžos. Man uzrunāja, kad es uzlūkoju piem svēto Benediktu, vai svēto Olofu, vai Boeciju, vai arī kādu garīdziņu, kādu maksimēru kaumi. Viņi palūkoties uz viņu cīņām. Mēs varam pārlasīt kādas viņa atziņas un smelties uzbundinājumu. Uzlūkosim šos cilvēkus, kas pirms mums ir parādījuši, ka ceļš uz debes valstību ir iespējams ikvienam cilvēkam, lai vai kādu pagātni, lai vai kādu notiku priekšu bijuši. Tad arī šodien mēs arī iesāksim jau
procesi ir uzsvērts par visiem, kas mūžībā aizgājuši. Tā agrāk vai vēlāk būs diena, kad mēs arī tiksim pieminēti. Tomēr šī dzīve mums ir laiks un iespēja maksimāli gan gandarīt, gan mainīties, gan arī krātos labi darbus, lai kaut kāds lietu, bet ar Dieva žēlstību pietuvotos debesu austrībai. Tagad kopīgi kājas stāvot apliecināsim savu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, Svaru no tā, debes un zemes, kuris suredzamo un neredzamo lietu arī. Es ticu uz vienu kungu, Jēzu Kristu, viņa piedzimušas no Dieva nāvi, pirms visiem mūžiem atvēl dzimtenā. Pilnu no Dieva, aizmu no vēstas, atvēlstu Dievu. Svētu pamots un uzticēsim viņiem savas lūkšanas. Lūksimies par Gabrielu, par mūsu pāvestu Francisku, par visiem vīskatiem, priesteriem, diekoniem, lai viņa svētākā spēkā iedvesmo Dieva tautu tikties pēc svētas dzīves. Lai kungs jums uzņemtu visu sātotību.
labvēlīgo uzklausumu uz lūšanas un atjauno mūsu dedzīgu vēlēšanos Dievas ātumā, arvien labāk saprotot Tavu gribu un to pildot caur Jēzu Kristu mūsu Kungu.
Uztaisīt, ir patiesi svētas, visas svētas nav mūsu. Tāpēc mēs Tev lūdzam, dari svētu šīs dāvanas ar savu gāru dvesmu, lai tās mums to par mūsu Kunga Jēzus Kristus miesi un asinību. Kad viņš labprātīgi atdeva ciešanām, šņēma maizi, pateicās, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams: ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Lūk, ticības noslēpums. Sveicīsim par tavu māri, kurus, un iecināsim par tavu augšanu cošanos, līdz man tavu. Tāpēc piemnēdām tavu iepiecumušā dēlu nāvi un augšā cošanos, mēs upurējam tev kungšo dzīvības maizi un pestīšanas biķeri, un pateicamies, ka mums esi dāvis stāvēt tavā priekšā un tavu kaut. Mēs pazemīgi lūdzam, lai Svētais Gars sniedz mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries mums savu baznīcu visā pasaulē, un vietstāja Dieva mīlestībā līdzam mūsu pāvstu Francisku, ar mūsu arkivīskapu Zbigniju, ar bīskapu Andru un ar visiem garīdzīgiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizmirgušā cerību uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir mīruši tavā žēlsardībā, un ļaujiem redzēt tavu laiku. Apžēlojies par mums visiem, mēs tev lūdzam, lai kopā ar Svēto Dievu Māti jauno Mariju, ar Svēto Jāzepu jaunās Marijas Līgavaiti, Svētajiem apustuļiem un visiem svētajiem, kas tev bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves sienīgi, varētu tev teikt un slavēt savu tavu dēlu. Jēzus Kristus. Caur Jēzu Kristu ar vienu un viņā, Tev Dievam visvaradējam tēlam, Svētā Gara vienībā, ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Mēs atvarāvību sakā.
Thank you.
Sēdīgi tie, kam skaidra sirds, jo viņi Dievu redzēs. Sēdīgi tie, kas ēd, jo viņi saugs par Dievu vārdu. Sēdīgi tie, kas tiek vajāti taisnības dēļ, jo viņiem pieder debesu valstība. Lūksimies! Kungs Dievs visas svētumā mums, Tev ir lūdzams, vairo mūsu savis sēdāk pasakramentu savu mīlestību, lai mēs pēc dzīves ceļojumu pār visiem sēdējiem varētu ņemt dalību debesu mīlestību, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Tāpat arī mūs arī procesija, bet tajā aicinu jūs palikt uz vietas, mēs pašās vietās, arī dzinieks ar ministrātiem un atpiecīgi arī dosies visām četrām arī vietām, kur mēs arī procesijas stacijā, kur mēs arī lūksimies par mūžību aizgājušajiem, kā jau iesākot arī rītdienas Dievkalpojumu par visu ticīgo pirmšo piemiņas Dievu. Pieņemsim Dievu sēdi. Dievs kungs, lai ir ar jums, lai jūs sveiktīvi svarādējas Dievs tāds, un tāds, un svarādējas gāds. Dieva žēlstība, lai jūs pavadā. Kur lūdzu to mēs
Žībājas gaišo priesteri, bīskapu un citu garīdznieku dvēselēm, lūksim Dievu skaitu, Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts tev notiek kā debesīs, kā debesīs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet apestī mūsu no ļaunā. Kungs uzklausa mūsu lūkšanu. Kas savus kalpus bija aicinājis par priesteriem un bīskapiem apostoliskajā darbā, tevi lūdzam, pievieno arī mūžībā viņu savu priesteru saimē, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Redzēt viņus laimīgus mūžīgajā dzīvē, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Thank you.
Aizgājušiem mūsu brāļiem, māsām, radiniekiem, tuviniekiem, draugiem un labdariem lūgsim Dievu lūdzoties. Tēvs mūsu, un kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, arī mēs piedodam saviem parādīgiem, un neieved mums kārdāšanā, bet atpustī mums no jaunā. Amen. Kungs, uzklausi mūsu lūkšanu. Kas cilvēkiem dāvā grēku piedošanu un mūžīgo dzīvi. Mēs lūdzam Tavu žēlsirdību mūsu brāļiem, tūniekiem un labdariem, kas ir atstājuši šo pasauli. Ļauj viņiem iemantot vissvētākās jaunās Marijas un visu svēto aizbildniecību, no naktdienas uz svētlaimē, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Lūksim Dievu lūdzoties, Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un nieved mums kārdināšanā, bet atvestī mums no jaunā. Amen. Kungs, uzklausi mūsu lūkšanu. Dievs, kura žēlsirdībā ticīgo dvēseles atrod mūžīgo mieru, dāvā saviem ļaudīm grēku piedošanu, lai tie, kuru miesas atdusa šajās kapsētās, tiktu atbrīvot no visām vainām un priecātos mūžīgi, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Thank you.
Lūksim Dievu par visiem ticīgiem mirušajiem, skaitot Tēvs mūsu, kas esi debesīs, tie gaida no Tevis, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu.